Mustangs jāņaks krāsām. Te rakstīts, biju paņēmus pa kluso no direktors kabineta Mustanga atslēgas. Pabraukājos un atdevu netīšām, nu, kā zin kā, sasistu atpakaļ. Ko man tagad īsti darīt, nu? Tas nav normāli. Nemīs. Un vēl rakstīts, ka tu zvanīsi maniem vecākiem. Ko man darīt? Samainīsim ar Žiguli. Gan jau nepamanīs. Nu ko? Es dzirdēju, ka jums mājās načo pakas vairs nav. Mums gan pilna plaukta ar viņiem ir. Kādi načo tie rādažu? Ev! Es dabūju jaunu riču, gribu pielīties sacensībās. Pajautā Omei, viņa kādreiz piedalījās. Ar šitādu ričuku viņam vispār nekas nesanāks, vajadzēja paņemt manējo. Taču man ir karbona ričuks, viņš tik ātrs, vispār šito nevar saprast. Ej, kas te notiek? Mūs menti ķer, brauc taču ātrāk, nu mums paķer tu, mums tā pats neviens nenoķers. Tiešām nenoķer. Ko lūri? Aiz izcer to burkānu koku. Ev, kāpēc nekas nav izcirsts? Man kombains ātrāks nekā tev. Jā, protams. Ko tur stāst man uz 50 rauj? Ev, tu savās mans instruments. Aiztais savu muti. Ko? Atrausies riktīgi. Saprati? Cepums nedošu. Un tēju arī. Man pašam savs tējas maisiņš. Ev! Ko tu atkal gribi? Tu paņēmi visus burkānus un aiznesi Kārlim kaimiņos un pēc tam nopirki savu Porsche. Un aizbēgi projām no šeienes un pazudi tik ilgi, kas tev meklēja visur. Facebookā, Instagramā, Snapchatā sūtīja tev visu laiku zvanīja visur, un tu neatbildēji. Ev, atdod! Ev, ko tu dari? Tās ir manas sadīdes. Tur ir vēl iekšā semkas. Vērķi atkal naudas nav. Es tikšu teicu, ka nebūs vairāk naudas. Es jau pašu to šodien tev teicu, ka nevajadzēja pirkt to Porsche, un mans burkāns arī nevajadzēja ņemt. Ev! Tu galīgi normāls esi. Aizie un dabūn atpakaļ to Porsche. Saprati? Tā būs riktīgi. Es pats uzķūnēšu un riktīgi braukāšos pa visurieni. Un pār sarkņiem gaisām arī. Un bēgšu no policijas. Man tas patiks. Jā, tieši tā.